Löögi lahti, aga seda siiski ei tehta. Ja tahaposti tuleb ja seal on päris ohtlik võimalus ja pall on väravas kohtumise. Väga palju aega pole enam jaudnud, löök tuleb ja tuleb sinna müüri peale. Ja käele appelleeritakse muidugi veel päris pikalt. Aga mäng jätkub. Mistrovski. Esimese poole oma, vaatame nüüd. Ja pall ette posti, aga ei õnnestu Apiahil seda väravale rünnata. Ja ei õnnestu Mistrovski löök nüüd. Võrkab Apiahil üle jala ja saab Eelma sealt jooksu. Ja kas läheb liiga kõrgele, ei saadakse sealt suunata ja näitab kohtunik. Oli ta ju üle eelmise hooaja lõpus ka Narvas, aga siis pidi minema kodumaale isiklikel põhjustel ja eelmist hooaega ei alustanud pead. Nii sai sun kõrne eksiste. Apia, Tapakaninč. Lom, izpildīt standarts, nocīšos gadījumos. Paskavies, un šeit Apis sitien ar galvu atvēr. Ir futbolists Kārkliņš centrē un bumbinās tālu tur api centās tā teikt izpildīt. Ir vēl piespēl uz tālo vārdu Stabo. Nu šoreiz gan Akin tolu labi nospēlē. Mērš komandas rīcībā. Kaspar spēles beigām piespēl sodlaukumā būs. Ielaužas sodlaukumā apija, bet nu jā, nu ko tur izdomāja? Gana sāk. Nē, Kārkliņš Miķelsonu. Miķelsons centrē. Šeit Apija, lēc pavisiem viss augstāk, bet nespēja nogādāt bumbu vārtos. Agimans, Lēlis, arī Arokadare, un Arokadare arī, ne, šeit tas bija apīdnies Arokadare, kurš tik. Centrē jums uz tālo stabu, tiek būpi Valmieriešā, sities būs sīs. Bogdaškins, centrē jums. Tur uzvar RFS. Jārā pagarina šo te bumbu, jaunais nigērietis, apija. Neizdodās uzsist pa vārtiem tagad, bloķēts viņa sitiens un Daugavpils. Milzīgi. Standarts situācijas bija pēc tavas piespēles, un te jau tādu bīstam sitiens pa vārtu pārlikni. Tieši pa pašu krūstu trāpīja.